paldies, mēs prasīsim, ko tu sūtījā. Papilmēt arī mani. Tevi? Ja to es labāk pat. Tu kaut kāds uzliks, tad tagad virsū. Brīlis nost, labi. Vai tiet pie otrā pusē, lai tu skaistos kapturēt? Nu tad... Vai tu priekšu, ja? Bet es tik un tā nevaru uz aizmuguri filmēt. Arī gan. Nu, bet es jau tev safilmēju. Es gribu tu ir Daugavu, ja? Tu ir tās tev būs programmas, tu ir tās policijas mašīnas. Lūdzu, kamēr vēl Daugavu redz. Nu, ko? Nu? Es jau tev papilmēju. Mani un Daugavu. Tev kāds varētu pārprast? Otrādi tikai. Tad tieši tā patās. Ar visiem policistiem.
pasak veiskoļu, kurš to visu būvā. Ko tad? Ko tu domā, viņš domā? Nu tad jau viņš nepasaka, nu? Jau pasties, cik ir māģi. Mēs pētīsim līdz dzīvotinē šitā. Vienas tavs dieva dotais augums, viņš ļoti lieta noderē. Ko es saki? Tavs dieva dotais augums, kārtīgā, kārtīgā, kārtīgā augums. Pagaid, pagaid, lai nesaplīsti mums tās arī. Pagaid, nu neī, tik tuvu man. Pavēl šos. Visu laiku tev jātur viņš priekšā uz vēdera. Nevis, nevis tā, tikai drusku. Policijas vairāk nekā Latvijā ir droši vien atbraukuši no visām Baltijas valstīm. Nu, bet klausies, norādījumi ir jāievēro. Nē, es to reāli esmu, kad es jau citās uzstāju. Vienkārši nevajag tā sacīt jāsaka uzgurīties. Redzi, tur laikam jāiet, bet pa priekšā aiziesim tur un lai mūs neielaiž, man to visu vajag kamerā. Neielaidīs ir? Nu labi, bet vismaz mēs to uzfilmēsim. Mēs varētu pamēģināt ieiet kā mēdīte, vai pamēģinām? Latvijas biedrības prese, jā, tev vairs. Labdien! Latvijas biedrības prese. Labdien! Mēs esam Latvijas biedrības prese. Jums ir ID badge? Jo tālāk mēs nelaišam bez ID kartes. Nu jā, es ceru, ka jums ir jā. Nē, jums. Mums vajadzēja jau būt, ja? Jums jā, vajadzēja akreditēties. Mums ir dokumentiņš. Bet jūs esat akreditēti. Nu tad, diemžēl, mums tad nav, ja neesat akreditēti. Ā, tad nevar uzreiz uz vietas. Nē, tie, kas jau akreditēti, jo akreditācija vajadzīgi atrīs dienu. Jā. A, kā cik dienas šīs pasākums ir? Nu šī jau ir pēdējā, tā neko, tad mēs esam nokavējuši, ja? Nu, visu gluži nē, bet nu... Kādā ziņā nē? Nu, vēl jau sami ciet. Bet nu iekšā mēs netiksim, ja mums vajag dienu vēl veselu akreditēties, ja? Nē, iekšā diemžēl. Nu, tad esam nokavējuši, ja? Labi, paldies! Paņemās vienas maliņas, tas nevar redzēt.
Viņš tev salūst. Šitas svarīgi. Labs skats, apstājieties. Un saulītē pagriezieties bišķiņi. Tā, jā, ļoti labi. Brīnišķīgs skats. Cienīties, jūs varat minūti? Jūs nevarat paturēt kameru, lai es arī būtu kadrā? Rūtuk, nāc patur kameru, apstājies. Es tikai vienu kadru atļaujiet jums uztaisīt. Ko jūs radājat kameru? Nu, nāciet tuvāk. Atvejas? Jā. Kā šitie pamanīšie? Labdien! Jā. Vai jums karsti vai ne? Jā. Saka, lai tur iepēdām. Labdien! Labdien! Jā. Jau, mēs atkal ne tur. Nē, te var tur. Nu, bet pasakiet, kādā valodā man runāt? Tu jau pati izvēlēji. Jā, neko jā, varbūt es varēšu ar abās valodās parunāt. Kas to zini? Tā, jūs esat par vai pret? Kā lūdzu? Jūs esat par vai pret? Mēs esam vienmēr par. Par ko? Mieru un mīlestību. Jā. Un labklājības iekārtu. Bet pret šī konferenci? Nekādā gadījumā. Vienmēr par, bet tikai vajadzētu nomainīt tos parametrus, lai būtu labi tie parametri, vai ne? Nu, tad kāds būs labs parametrus, jūs uzprāt? Īstas naudas atjaunošana. Ok, nu, viss labi. Kā jūs domājat, kāds būtu labs parametrs? No, es esmu žurnalists, man nav viedoklis. No kurienes jūs esat? Franču ziņas agentūra. Franču ziņas ir latviski runājiet, ja? Nu, paldies. Kas jūs lūdzu mums esat? Oi, fantastiski. Lielas paldies, pie jūs darbu. No, kā vienies, tāpēc nekšēm neķinu. Tagad tu filmē, ja? Mhm. Vai mēs tam atnākuši, tagad sākam jaunu rūlīti.